Visam ir jābūt līdzsvarā, kā tu teici. Priecīgais posms šajā dzīvē ir tas, ka tu esi kļūst par Freibergas kundzi. Tu esi aprecējusies šogad Covida laikā, plašplaišu dienā ar džinsām un ar tēkrakliem. Kāpēc tāda vispār tā ideja bija jums? Mēs īpaši ilgi nespriedām. Nu, tur pagaidīsim labākus laikus vai kaut ko. Jūs trīs mēnešus draudzējāties senāk, ja? Gan, nu, tik daudz vēl nē. Vēl mazāk. Vēl mazāk, jā. Un tad mēs izlēmām, ka, nu, ko tur mūsu vecumā neko sasteikt nevar, nu, ka jāprecās. Un Lāčplēšu dienā tas bija tāds datums nozīmīgs Latvijai, protams. Un līdz ar to, nu, mums bija prieks, ka tajā datumā bija brīvs laiks, un mūs piekrita salaulāt. Linda, saka, lūdzu, kas ir tas, ar ko varētu teikt, tavs vīrs tevi paņēma un paķēra varbūt tādā īsā laika periodā? Līdz tam brīdim, viņi sauc Agris, vai ne? Viņi sauc Agris, jā, un uzvārds viņam ir ļoti labs. Es teicu, es pēc uzvārdu vīru izvēlējos. Tāds prezidentisks. Viņš ir tāds ļoti nosvērts, ļoti... Nu, cilvēks, kurš atstāja iespēju, ka viņš ir uzticams un stiprais plecs. Un tas bija, laikam, tas, ko pirmajā reizē varēja redzēt. Bet kurš tad bija tas, kas izteica to pirmo piedāvājumu? Tā kā, nav nejausmas, tas sākās caur joku sākotnēji. Īstenībā vienā mūzikas vakarā, kad bija Gats Murnieks dziedāja, un skatījās uz mums un teica, nu šim pārītim jau kā, nu, kā kāzās varētu spēlēt. Un tu mēs jautājam, tu mūs kāzās spēlēs? Un viņš saka, nē, bet mēs bijām laikam nedēļu pazīstam. Tad viņš tā pieņēma, ka mēs jau esam, nezinu, cik tur pazīstam. Saka, jā, labi, kad jāspēlē apmēram. Tu mēs tā, nu labi, mēs tev pateiksim pēc nedēļas. Tā mēs arī izdarījām, jā. Bet tas bija tā, tiešām sākās kā joks, un vēlāk mēs vienkārši jau sākām par to runāt. Bet, jā, sadarināšanās gradzenes dabūju dienu pirms laulību ceremonijas.